šī vakara pārdomās, es vēlētos īpaši apstāties pie pēdējā teikuma tikko dzirdētajā lasījumā. Tas skanēja vēl daudz citu pamācību Jānis deva ļaudīm, sludinādams evaņģēliju. Šis teikums ir ļoti interesants vairāku iemeslu dēļ. Bet vispirms jau tāpēc, ka varbūt pretēji tādam ierastajam iespaidam, izrādās, ka Jāņa kristītāja uzdevums šajā pasaulē nebija tikai un vienīgi kristīt un norādīt uz Jēzu. Izrādās, ka Jānis gan kristīja, gan arī mēdza pamācīt ļaudis, sludināt viņiem, dot ļoti konkrētus padomus. Un ja mēs ieklausamies, tad šīs pamācības ir patiešām pārsteidzoši konkrētas. Tā ir kā burtiski katrai ļaužu grupai, gandrīz katram cilvēkam, kas viņam kaut ko jautā, Jānis būtu gatavs dot ļoti konkrētu atbildi, ieteikumu, kā tad būtu jārīkojas šajā laikā, kuru Dievs mums ir devis. Kā ir iespējams, kā viņš pats saka, nest pienācīgus atgriešanās augļus, savas domāšanas maiņas augļus. Mēs lasam, ļaudis viņam jautāja, ko lai mēs darām. Viņš tiem atbildēja, kam divi svārki, tas lai dod tam, kam nav, un kam ir ko ēst, lai dara tāpat. Bet arī muitnieki nāca, lai tiktu kristīti, un tie viņam jautāja skolotāju, ko lai mēs darām. Viņš tiem sacīja, neņemiet vairāk nekā jums noteikts. Arī kareivi viņi izjautāja, un mēs, ko lai mēs darām, un viņš sacīja tiem, neizspiediet naudu un neapsūdziet nepatiesi, bet esiet mierā ar savu augu. Tie nav neizpildāmi padomi, neaizsniedzami, ļoti sarežģīti. Gluži otrādi ņemti no ikdienas dzīves, no tās dzīves, kuru konkrētais cilvēks tieši šobrīd dzīvo. Līdz ar to to ir vērts pamanīt, ka Jēzus dzīve, viņa nākšana šajā pasaulē nenotika tukšā vietā. Tā ir, kā viņam apkārt būtu bijuši vai nu grēcinieki, vai varbūt vienīgi kādi formālismi pārņemti farizeji un rakstu mācītāji un korumpēti priesteri un valdības vīri. Nē, nē. Arī Jēzus laikā bija dzīva tautas sirdsapziņas balss. Un evaņģēlija uzsver, ka Jēzus faktiski kaut kādā ziņā pārņem stafeti no Jāņa kristītāja. Lūka to īpaši uzsver, sākumā paskaidrodams, ka Jānis patiesībā bija Jēzus radinieks, tāds kā brālēns. Un vēl vairāk, Jāņa kristītāja un Jēzus dzīvē ir abrīnojamas paralēles. Un tas attiecas ne tikai uz notikumiem, bet arī uz idejām. Un tad, man liekas, otrs lielākais pārsteigums šajā teikumā ir tur lietotais vārds evaņģēlijs. Iedomājieties, Jāņa kristītāja grēku nožēlas sludināšana, ko pats Lūka raksturo tā, uz ļaužu puļiem, kas nāca pie viņa, lai tos kristītu, Jānis runāja, jūs odžu dzimums, kas jūs ir mācījis bēgt no dusmības, kas nāks, tad nu nesiet cienīgus atgriešanās augļus un nesāciet atkal viens otram teikt, mums Abrahāms ir tēvs. Es jums saku, Dievs spēj no šiem akmeņiem radīt Abrahāma bērnus, cirvis, jau pielikts kokiem pie saknes, katrs koks, kas nenes labus augļus, tiek nocirsts un iemests ugunī. Un tad šīs konkrētās pamācības, un beigās vēl daudz citu pamācību Jānis deva ļaudīm, sludinādams evaņģēliju. Te nu, jebkuram zinošam kristietim varētu rasties jautājumu. Un kas tad tas par evaņģēliju, kas ziņo par to, ka kokus tulīt nocirtīs, cirvis jau pie saknes? Kas tas ir par evaņģēliju, kas cilvēkiem, kas mēģina glābties, saka, jūs odžu dzimums? Kas jums to ir iemācījis, ka jūs varēsiet aizbēgt? Un kā tādas ētiskas pamācības tur par svārku atdošanu un kukuļu neņemšanu,
kā gan to vairs dēvēt par evaņģēliju? Varbūt tajā drīzāk ir kāda bauslība, kādi dieva likumi. Bet mēs jau gribam to labo vēsti, to evaņģēliju vēsti par dieva piedošanu, par žēlstību, kas mums ir dota. Jā, mūsdienu pasaulē kristieši ir izveidojuši tādu ļoti skaidru schēmu savā galvā, ko viņi sauc par nošķīrumu starp evaņģēliju un bauslību. Pareizāk sakot, to, kas savā laikā reformācijas iespaidā radās kā tāda Bībeles lasīšanas pieeja, to mūsdienās kristieši ir padarījuši par tādu ļoti skaidru schēmu. Proti, jā, Bībelē ir daudzas dieva prasības, tā ir skaitā visāda veida brīdinājumi, ļoti konkrēti ētiski norādījumi. Nu, protams, ka īstenībā mēs neviens tā īsti viņus nepildam, tas ir cits stāsts, galvenais ir, ka mēs atzīstam, ka šie principi ir neaizskarami. Un ja mēs to atzīstam, tad mēs dzirdam arī otru pusi, tas ir evaņģēlijs, un tā ir vēsts par piedošanu Jēzu Kristu, kas tiek dāvināta tik vienam, kas viņam tic. Ļoti vienkārši. Tā tad ir Dieva prasības, tās ir svarīgi atzīt, jo tās parāda, ka mēs visi esam pārkāpēji. Un tomēr mums ir cerība. Ja mēs uzticamies Kristum un savas vainas atdodam viņam, tad mēs esam drošībā. Un ziniet, nav jau nepareizi. Lielās līnijās nav nepareizi. Apmēram šādu lietu arī saprast. Patiešām tā ir taisnība, ka Dievs sagaida no mums, ka mēs veidosimies un augsim un nedarīsim viens otram pāri un nebūsim postoši. Un tomēr mīl mūs un pieņem mūs jau tagad tādus, kādi esam. Bet šajā gadījumā es vēršu jūs uzmanību, ka šeit, Lūkas evaņģēlijas sākumā, vārds evaņģēlijas skan pavisam savādāk. Acīm redzot, Lūka to saprata mazliet citādi. Un attiecināja to uz Jāni Kristītāju, ka tas, ko Kristītājs ir darījis, viņš ir sludinājis evaņģēliju. Un lai ilgāk jūs nemocītu ar šo intrigu, ko tad šis vārds nozīmē, es kādiem no jums atgādināšu vai kādiem varbūt pirmo reizi izstāstīšu, ka vārds evaņģelion, ko mēs tulkojam kā evaņģēlijas, pareizāk sakot, netulkojam, vienkārši pārceļam latviešu valodas skaņās, grieķu romiešu pasaulē, ir ticis lietots arī ārpus jaunās derības. Un ticis lietots ļoti konkrētiem nolūkiem. Ar šo jēdzienu apzīmēja nevis vienkārši labas ziņas, bet vēsti par varas vai konkrētāk valdnieka maiņu impērijā. Tas bija, kas bija evaņģēlijs. Vecais imperators ir miris, visbiežāk nogalināts, lai dzīvo jaunais, jaunais karalis. Kā jūs viegli varat iedomāties, ziņa par Cēzara maiņu ir vienmēr pēc definīcijas laba ziņa. Vispirms jau tāpēc, ka varbūt tiešām pastāvēja zināma cerība, ka tagad būs kaut kādas pārmaiņas un varbūt tomēr būs vieglāk, bet daudz vairāk tāpēc, ka pamēģini nepriecāties, kad tev kāds saka, ka jauns valdnieks nācis pie varas. Tas var ļoti bēdīgi beigties, tāpēc viss ir sajūsmā par šo labo ziņu. Tad lūk, tas, kas romiešu vidē bija pazīstams kā ziņa par imperatora varas maiņu. Šo vārdu Lūka attiecina uz Jāņa un vēlāk Jēzus sludināšanu un darbību. To ir svarīgi tā mēģināt aptvert, ka tas, ko viņi sludināja, ir nevis kaut kāda tāda lēta tikšana vaļā no zināmām problēmām attiecībās ar Dievu. Dievs bija dusmīgs, bet par laimi viņš ir ticis ar dusmām galā, un līdz ar to mēs esam drošībā. Nē, te ir daudz vairāk kaut kas pateikts. Te patiešām tiek sludināta vēsts par varas maiņu, par to, ko mēs varbūt pat neesam aizdomājušies, ka mēs dzīvojam pasaulē, kurā pār mūsu domāšanu un rīcību
valda ļoti lieli, ļoti spēcīgi un dzelžaini spēki un varas. Tā mūsu vecā domāšana, tā jau nemaz tik viegli nelaiž mūs vaļā. Bieži vien tas ir vienīgais veids, kā mēs vispār varam sevi un šo pasauli mēģināt saprast. Jānis saka, ir pienācis tas brīdis, kad ļaunumam vara tiek atņemt. Tā vietā mums jāierauga, ka īstā vara vienmēr ir piederējusi un arī tagad pieder vienīgi radītājam un viņa sūtītajam izredzētajam Mesijam Kristum. Šādā gaismā šīs konkrētās Jāņa pamācības parādās kā pamudinājumu dzīvot ar to citu jauno likumdošanu, kas pieder tajai jaunajai varai. Tajā vecajā domāšanā un pasaulē valdīja savi likumi un savi principi. Bet Jānis saka, mums ir iespēja ieiet kādā citā līmenī un sfērā. Un tad mainās tas, kas no mums tiek sagaidīts. Pat tad, ja apkārtējā pasaule pēc inerces vēl arvien turpina dzīvot, vecos ceļus staigāt, mums tomēr ir iespēja piedzīvot pārmaiņas. Kaut arī ar acīm tas nav uzreiz saskatāms, pēdējais vārds un pēdējā autoritāte pieder nevis cilvēku savstarpēji īstenotajai nežēlībai, netaisnībai, izmantošanai un visam tam pārējiem, kas mums apkārt un mūsos notiek. Bet pēdējā nozīmē mēs piederam Dievam, kurš par spīti visai cilvēku pretestībai, nenovēršam un nekļūdīgi, turpin īstenot savus uzdevumus. Mēs esam kā tāda sadumpojusies province, Lielajā impērijā. Zinādami, kas ir valdnieks, mēs dzīvojam pēc citiem principiem. Un šo lielo domāšanas maiņu, šo valstības vai varas maiņu, varētu ilustrēt ar tādu ļoti konkrētu atkal piemēru, ko mēs varam mēģināt iztēloties. Redziet, ja cilvēks dzīvo, ar sirds dziļumos ļoti spēcīgi nostiprinātu pārliecību. Un jūs varat pārbaudīt, kā ir ar jūsu sirdī. Ar dziļu pārliecību, ka, protams, šajā pasaulē notiek labas un netik labas lietas, bet pēdējā nozīmē, tai pēdējā līmenī, godīgi sakot, es esmu viens. Es esmu viens lielas, visumā vienaldzīgas, dažkārt pat nežēlīgas pasaules vidū. Protams, ir cilvēki, kas reizēm man parāda kādu mīlestību. Varbūt pat ir kāds, kas mēģina mani saprast, bet es zinu, ka īstenībā jau nesaprot. Es esmu pasaulē, kurā vienīgi es pats varu mēģināt kaut kā parūpēties, mēģināt kaut kā pielabināt, uzspirkt, varbūt ar varu pakļaut, lai izdzīvot. Šādā gadījumā dzīve ir cīņa, kur man līdzās katrs cilvēks patiesībā ir potenciāls vai īsts konkurents, sāncens, ienaidnieks. Tā ir cīņa, kur tev nemitīgi ir jābūt nomodā, jo savādāk jau tevi apkārtēji apēdīs, vienkārši bez sāls. Tā ir cīņa, pat tad, ja mēs tā to nesaucam. Cīņa, kurā uzver spēcīgākais un viltīgākais. Un es svēršu jūsu uzmanību, ka tas, kas šādā gadījumā notiek ar cilvēku, ir tas, ka viņa dzīvē pēdējais vārds pieder nāvei, iznīcībai.
Tas ir kaut kas tik reāls un tik biedējošs, ka iepretī tam rotē pilnīgi viss, kas manā dzīvē notiek. Kā tikai es varētu noturēties, kā tik es varētu pastāvēt, kā tik kāds man neatņem to, kas ir mans. Un mēs baidamies. Mēs saraujamies, ieraujamies sevi. Mēs mēģinam aizbēgt no šīm domām. Mēs mēģinam darīt visu iespējamo, lai ar mums nekas nenotiktu. Bet rezultāts, kā jau teicu, ir nemitīgas cīņas. Un mēs nodaram ļaunumu gan sev, gan citiem. Redziet, tā Bībeles izpratnē tā vecā pasaule. Tas ietver gan cilvēkus, gan sistēmas, gan notikumus mums apkārt. Tā ir tā vecā pasaule. Reiz pazaudējuši uzticību savai dzīvei un savai esībai, kas tur senatnē notika, kā vismaz Bībele to stāsta. Mēs vairs nespējam ticēt, ka mūsu dzīve drīkst būt, ka mēs drīkstam dāvināt viens otram kaut ko labu, jo viss, kas mums ir apkārt, ik pa brīdim liek mums nopietni par to šaubīties. Jūs varbūt teiksiet, ne, man tas nav tik traki. Protams, lielākai daļai no mums tur mūsu sirdī ir dažādi posmi un dažādi brīži, reizēm mēs vairāk ticam, reizēm mēs vairāk esam nobijušies. Un tomēr, ja jūs paskatāties, kas notiek pasaulē tad, kad ir lielas nelaimes, tad, kad ir grūtības, tad, kad ir bēdas, jūs redzēsiet, cik bieži cilvēks kļūst agresīvs, jo viņš saprot, nav neviena cita. Kas par mani parūpēsies, man tas ir jādara. Un Jānis Kristītājs tam visam pielika klāt vēl vienu lietu. Viņš parādīja, ka šī pasaule, šī vecā domāšana nereti ārēji ir ļoti dievbijīga. Tur cilvēki atsaucās uz Dievu un slavē viņu un dzied viņam skaistas dziesmas, kā vecā derībā tas spilgti aprakstīts. Ārēji viss ir kārtībā. Mēs pat kalpojam mīlestībā viens otram. Bet patiesībā tur tā mīlestība nekad nav īsta, jo nekad jau mēs tā pa īstam neusticamies tiem citiem. Līdz ar to šī ārējā dievbijība nereti paslēpj lielu egoismu. Un patiesībā ir tāda viltība, liekulība, kas ļauj tev vienalga kaut kā pakāpties pār citiem. Nu, es esmu svētāks un labāks par citiem. Lūk, dzīve, kur tavā sirdī ir iedzēlusi tā šaubu čūska, kas tev saka, Dievs negrib tev dot visu. Patiesībā tev jābūt gatavam pašam paņemt, jo ja tu nepaņemsi, Visticamāk tev nebūs. Bet iepretī tam, mēs varam vismaz tā pasapņot, ir kāda cita iespēja. Tā ir dzīve, kuru iezīmēja jau vecās derības pravieši, mēģinādami kaut kā raksturot to pasauli, kuru Dievs veido. Un izrādās, ka tā ir pasaule, kurā cilvēki nav nobijušies un ierāvušies sevi un katrs pats par sevi stāvoši, sajūtoties kā tādi izmisuši cilvēki, kuriem ir jācīnās, jo savādāk nevar, kas to vien dara kā plēšās. Ka tā vietā tas, ko Dievs gribētu redzēt un kā viņš gribētu mūsu dzīves vadīt, ir situācija, kad cilvēks ir iemācījies domāt un rīkoties, varētu sacīt, diametrāli pretēji. Tā ir situācija, kur cilvēki vēl ar vienu ir kopā, bet kur nevis katrs cenšas no visiem noraut, nokost, paņemt kādu gabaliņu, lai sakasītu to savu esību. Bet kur cilvēks skatās uz tiem, kas ir viņam apkārt, un redzēdams kādu, kam vajadzīga palīdzība, kādu, kam es varētu kaut ko labu izdarīt, tas ir, ko es daru.
ieklausieties ļoti rūpīgi. Savā ziņā es vispār par sevi īsti nerūpējos. Es rūpējos par citiem. Bet rezultātā man apkārt ir nevis 100 ienaidnieki, no kuriem es esmu mēģinājis kaut ko paņemt un no kuriem dažkārt esmu paņēmis un dažkārt viņi no manis, bet man apkārt ir 100 cilvēku, kuri grib palīdzēt man. Un tad mēs varam domāt, kā tad īstenībā būtu labāk. Vai man ir līdzās miljonus cilvēku, no kuriem es varu kaut ko noplēst? Mēģināt vismaz. Vai man līdzās ir miljonus cilvēku, kuri grib man palīdzēt? Izrādās, paradoks cilvēka dzīvē ir tāds, ka cilvēks ir dīvains radījums. Mums otru paēdināt, emocionāli un garīgi tīpaši, otru paēdināt ir vieglāk nekā paēdināt sevi. Jūs varat atkal to pārbaudīt. Ja jūs gribēsiet kādu cilvēku patīkami pārsteigt un iepriecināt, jūs to gandrīz vienmēr varēsiet izdarīt. Ja jūs gribēsiet pārsteigt sevi un iepriecināt sevi, tas būs daudz, daudz sarežģītāk. Līdz ar to, ja mēs varētu nonākt situācijā, kurā mēs nevis mēģinam paņemt un sevi darīt laimīgus, bet mēs dodam un mums dod, tā būtu pilnīgi cita pasaule, pilnīgi cita dzīves realitāte. Pravieši par to sapņoja, Jēzus to mums atklāja un iemiesoja, un mēs tam pretī augam. Dzīvei, kurā mēs darbojamies kā vienots veselums. Dzīvei, kas patiešām ir Dieva valstība, kur valda nevis konkurence, bet mīlestība. Tāpēc vēlāk Jēzus lietoja vārdu brāļi vai brāļi un māsas, lai norādot, tādā veidā norādot, ka mēs visi esam vienas ģimenes locekļi, jo normālos apstākļos parasti vismaz tajā tuvākajā lokā mēs tā arī daram. Mēs mēģinam nevis vilkt uz leju, bet tā kā palīdzēt, lai gan gadās jau dažādi, protams. Bet redziet, tas sarežģītais ir, ka šī pāreja no totāla egoisma, kas ir balstīts izmisumā, ne jau aiz labas dzīves, bet aiz šīs sajūtas, ka nav jau cita varianta. Pāreja no egoisma uz šo dāsnumu, šo žēlastības valstību, kur nevis mēs atprasam parādus, bet piedodam. Tas sarežģītais ir tas, ka tā ir kolektīva norise. Ja to daru tikai es viens, bet pārējie turpina ņemt un grābt, mani apēd, pirms vēl vispār paman, kas ir noticis, un nekas jau nemainās. Šīs pašas bailes, kas mani savukārt paralizē, domājot, ka tā ar mani var notikt, tieši tās pašas bailes paralizē arī tos apkārtējos. Nu kā tad es būšu tāds muļķis un sākšu tagad darīt savādāk? Tas taču būs pilnīgs neprāts. Cilvēki to nenovērtēs. Tas ir tas veids, kā Bībeles valodā izsakoties, velns mūs tura savā gūstā. It kā jau gribētos. Bet nevaram mainīties, jo par sevi vēl varētu mēģināt, bet kā tad, lai visa pasaule izmainās? Nē. Paliksim pie pārbaudītām lietām. Un tieši tāpēc Jānis sludina šo evaņģēliju, šo vēsti par jauna laikmeta, jauna vēstures posma iestāšanos, viņš pulcina ļaudis kopā, lai sāktu no sākuma to, kas vecajā derībā iesākās ar brīdi, kad Jozua šķērsoja Jordānas upi un iegāja apsolītajā zemē. Jā, mēs fiziski iekarojām apsolīto zemi, bet tas, kādas ir mūsu attiecības, galīgi nav tādas, kā Dievs to gribēja. Mums ir jānāk atpakaļ tai pašā punktā un it kā pilnīgi no jauna jāmēģina celt mūsu dzīvi.
Daudzi cilvēki to dzirdēja. Daudzi cilvēki saprata, Jānis saka pareizu lietu. Un viņi arī pamanīja, ka Jānis īpaši niknas bija uz tiem, kas vēlējās arī šo viņa kristību pārvērst par savdabīgu punktu krāšanu Dievu priekšā, kur mēs nākam un tad mēs nokristamies, lai dzīvotu pa vecam. Nesiet augļus, viņš saka. Nesiet augļus. Cirvis jau ir pie saknes. Ja mēs turpināsim nedomāt viens par otru, ja mēs turpināsim tā kā līdz šim, mēs iesim bojā. Un mēs, kas dzīvojam tieši mūsu laikmetā, varam to uzskatām un saprast, domājot par to, kas pasaulē notiek. Mēs nevaram pastāvēt, ja mēs nemainām savu domāšanu. Toreiz jau Jānis to teica, un tā ir pilnīga taisnība. Un tāpēc viņš saka, nesāksim ar globālām lietām, sāksim ar ļoti konkrētām. Ko lai es daru? Nu, ja tev ir kāds blakus, kuram trūkst, iedod viņam paēst. Nu, ko lai es daru? Nu, neņem vairāk. Nu, ņem tik, cik tev pienāks, bet neņem vairāk. Nu, ko lai es daru? Neapspied citus. Lūk šādi vienkārši soļi. Iezīmē šo pēdējo laikmetu, šo pārmaiņu laikmetu. Jauna vēstures posma iestāšanos. Tas, ko Jānis mācīja, ir, ka šī kristība ir kā tāda redzama robeža šķirtne. Kur tev ir dota iespēja mainīt savu pieeju un sākt dzīvot citā valstībā, citā pasaulē. Ļoti konkrēti. Mācieties darīt labu. Un ja mēs tiktu pāri tai pirmajai sajūtai, ka tas nav tā vērts, pat ja mēs to izdarītu šaurākā lokā, tas būtu sākums. Kaut kam absolūti grandiozam. Un šo visu es jums stāstu šovakar tāpēc, ka kādreiz mēs gaidām Ziemassvētkus un mēs domājam, nu kā tad, lai mēs dabūjam to Ziemassvētku sajūtu? Un kā, lai mēs piedzīvojam visu to labo, ko Kristus mums ir atnesis? Redziet, kamēr viņa dzīve un viņa mācība ir tikai vārdi, protams, ka mēs to nesajūtam. Bet ja mēs gribam piedzīvot viņu, ja mēs gribam piedzīvot to Kristus valstību, ko, protams, viņš parādīja vispārākajā formā, Jānis Kristītājs mums iedod atslēgu. Tev ir iespēja rīkoties tā, kā viņš māca. Nepārspīlēti, bet mēģini darīt labu. Es zinu, ka tev ir iestāstīts, ka neviens cilvēks nevar darīt labu. Tā nav līdz galam taisnība. Mēs nevaram absolūti labas lietas izdarīt, bet piezvanīt kādam, bet paskatīties uz kādu, bet šodien pateikt kaut ko labu kādam. Mēs varam. Un Jānis Kristītājs, kā šis adventa laika cilvēks, viņš saka, pamēģini šo lietu. Pamēģini šīs nedēļas šo laiku pirms Ziemassvētkiem, ne jau pret lielām lietām, bet pret tiem cilvēkiem, kas ir tev līdzās. Pacenties izmainīt šo domāšanu no tā, ka es ņemu, uz to, ka es dodu. Kā būtu, ja es katru satikšanos ar jebkuru cilvēku mēģinātu uztvert kā iespēju, ka Dievs man ļauj šim cilvēkam nu kaut vai pateikt kaut ko labu. Katru reizi, kad mēs satiksim kādu cilvēku, es viņam pateikšu kaut ko labu. Gandrīz kā komplimentu vienkārši, kaut ko, kas paceļ viņa garu. Jo pat, ja mēs nespējam sagādāt dārgas dāvanas, mēs varam apzināti dot šo emocionālo glāstu otram, noglāstīt otru cilvēku. Un tas mūs nomierina. Un ja mēs esam mierīgāki, izrādās arī mēs varam sākt mīlēt. Mēs varam sākt piedzīvot, kā mīlestība vairojas. Un vienā brīdī ir noticis brīnums. Patiešām Kristus ir piedzimis mūsu vidū. Dievs ir kļuvis redzams mūsu starpā, mūsu attiecībās, mūsu tuvāko cilvēku lokā. Tas ir, ko advents aicina. Ne tikai skatīties uz pagātnes notikumiem, bet piedzīvot
to tagad. Un Jānis saka, jūs to varat izdarīt, ja jūs sākat pa maziem soļiem.